Šodien Paula Stradiņa slimnīcā elektronika strādā, un darbinieki tiek telpās, kurām vajadzīga speciāla piekļuve. Modernā drošības elektronikas sistēma uzkārās vakar. Par pieredzēto raksta kāda slimnīcas darbiniece, nobrukusi elektroniskās sistēmas slimnīcā. Un tas nozīmē, ka tika bloķēta piekļuve tām vietām, kurās var tikt vai kuras var aizvērt ar darbinieku caurlaidi. A korpusā viss bija nobrucis. Neviens durvis nevar nedz atvērt, nedz aizvērt, daļa kaut kur iesprostota. Lifta nestrādā. Lieki teikt, ka garderobes, protams, arī ar čipu. Izskatās, ka mājās soļoš halātā un krokšos. Mēs ar kolēģiem bijām šokā, ka šādas situācija vispār var rasties. Plus tik ilgi risināma. Kāpēc nav kaut kādas milzīgas sarkanas pogas, kur piespiešot visas sistēma atslēdzas? Slimnīcā skaidro, ka tā kā bojājumi bija pašā sistēmā, risināt kļūmes nācās manuāli, un tas prasīja laiku. Tas noteikti nebija nekāds kiber uzbrukums, absolūti nebija saistīts ne ar kādiem apstākļiem, lai radītu kaut kādas draudzes slimnīcas darbībai. Tas bija tehnoloģisks bojājums, principā bojājums, kas no tehnoloģija viedokļa nevarēja notikt. Bet notika. Kaut kādā veidā tas nedaudz aizkavēja atsevišķas darbības, bet ne tādā veidā, lai apdraudētu pacientu drošību, darbinieku drošību vai veselību. Slimnīca esot paredzējusi, ka ārkārtas situācijās telpās, kas ir kritiski svarīgas, var iekļūt arī ar atslēgu, nevien elektronisko caurlaidi. Kā arī ir speciāla iekārta un kāpnes, pa kurām var pārvietoties paši un pārvietot pacientus. Ja ir kādā no struktūra vienībām, kādā telpā nestrādā šīs drošības sistēmas, tad viņi tūlītē dodās uz šo telpu, kā bija arī vakardien, un uzreiz atver vaļā, lai tiktu iekšā vai pēc aprīkojuma, medikamentiem vai kā savādāk. Tādos svarīgos objektos kā slimnīcas piekļuves caurlaides ieviestas, lai nepiedarošas personas nepiekļūtu vietām, kur nedrīkst piekļūt, lai kontrolētu cilvēku plūsmu. Tas, ka varbūt šādas kļūmes elektrības pārrāvumi un sliktākā scenārijā uzbrukumi sistēmām ir reāli. Un tāpēc arī drošības sistēmu izstrādātāji uzsver, ka paļauties tikai uz caurlaidēm un elektroniku nedrīkst. Šādiem negadījumiem tehniskajiem arī ir jāparedz tādas lietas, kā piemēram, lai nepiedarošas personas nevarētu iekļūt kādās telpās, jo, piemēram, tai pašā slimnīca, pa ko mēs šoreiz runājam, ir arī telpas, kur glabājās lietas, kur nedrīkstētu piekļūt kādam citam. Un piekļūst sistēmai nevajadzētu būt vienīgai sistēmai, kas nodrošina, piemēram, specifisku zāļu drošību. Tātad tam ir divas puses, ir jābūt iespēja manuāli gan tikt ārā, gan arī tas, ka drošības sistēma, kā piekļūst sistēma, nav vienīgā sistēma. Slimnīcā šāds rezerves plāns esot un darbinieki zinot, kā rīkoties. Vita Anstrate, Niklaus Rubenis, Latvijas televīzija.